Baltika agromašinerija ir vadošo lauksaimniecības, mežsaimniecības, celtniecības un ceļu būvas tehnikas zīmolu oficiālais pārstāvis Latvijā. Uzņēmums nodrošina pārdotās tehnikas pēcpārdošanas apkalpošanu, servisu, rezerves daļu piegādi, kā arī lietotas tehnikas tirdzniecību. Viļānu dienās mēs esam principā sagatavojušies visvērienīgāk, jo mums ir nākuši klāt ir trīs būtiski produkti, prēmium produkti, kas ir tieši ir bednāra, zemes apstrādes agregātu un visu iespējamo jaunāko tehnoloģiju sējmašīnas. Tad mums ir farmtraks, traktori, kas ir no 22 zirgspēka, kad ir domāts arī mazām saimniecības vajadzībām, un līdz 75 zirgspēka. Gribu pateikties visiem saimniekiem jau par aizvadīto gadu, kas ir bijis ļoti efektīvs ražants arī mums, un arī mēs zinām saimniekiem. Un esam noteikti lepni ar katru saimnieku, kas pie mums arī bija iegādājies tikti. Šogad izaicinājumi būs daudz lielāki, ņemot vērā ārpolitisko situāciju, un līdz ar to mūsu liels uzsvars ir uz pēcpārdošanu, kas saistās gan ar rezervdaļu piegādi, un gan ar servisu nodrošinājumu. Un šeit vienmēr ir noteikti mums ir svarīgi kopīgi sadarboties vēl ciešāk, lai mūsu komunikācija būtu precīza, apkalpošanā ar izpratni, kad mums skatījumā, ja kaut kas kavējās vai mums kaut kas trūkst, mēs noteikti atradīsim jau kādu risinājumu, bet mums ir svarīga komunikācija tajā brīdī. Baltika agromašinerija Latvijā ir 6 tirdzniecības un servisa centri – Rīgā, Jelgavā, Valmierā, Jēkabpilī, Kuldīgā un Rēzeknē. Rēzekne, kur arī mums būs jauns centrs, pamata akmenis tiks ieliktas arī šogad. Dorgi lauksaimnieki, prieks jūs redzēt Viļānu lauku dienos, satikt. 2 gadi ir izpalikušie. Prīks, ar katru apzarunoties, parodēt mūsu jaunumus, parodēt, kādi mēs esam, kā arī aicinoju jūs uz iztivoku mūsu tirdzniecības centru iz Rēzekni, kur var apskatēties tehniku, kur var izagodoties rezervis daļas, kā arī gūt konsultācijas no servisa puses. Viennozīmīgi novālu visiem spēcīgu ražu, ļoti jaukus laika apstokļus, lai var nokuļt un finālā baudēt apkuļības un priecoties par sasniegtiem rezultātiem.